Noslēdzot iedzīvotāju atzinību iemantojušo izstādi LS.20 Nacionālās valūtas mākslas gadi, Latvijas Banka izdevusi grāmatu, kas piedāvā iepazīties ar lata naudas zīmju dizainu un tā autoriem. Izdevums kalpo kā pateicība Latvijas Bankas 20 gados izlaisto atjaunotā lata naudas zīmju māksliniekiem. Banka ir spējusi piesaistīt viss, varētu teikt, no tāda savā mākslinieciskajā izdomā un arī profesionālajā varēšanā visspēcīgākos no visspēcīgākajiem māksliniekiem, kas uzkrāja savu enerģiju, teiksim, tēlniecībā, teiksim, instalāciju mākslā, teiksim, scenogrāfijā. Tā ir ārkārtīgi īpaši specifiska enerģija, un tad viņi šo enerģiju pārstrādājuši, akumulējuši un integrējuši tai mazajā monētas diskā. Grāmatā apskatām mākslinieku fotoportreti, mākslas darbu reprodukcijas, izlasāmas mākslinieku radošās biogrāfijas, ko papildina mākslas zinātnieks Ramons Umblīs veiktā naudas zīmju dizaina izveidē, ievēroto principu un metožu analīze, ārvalstu ekspertu viedokļi un Latvijas Bankas monētu dizaina komisijas locekļu atzinumi. Manuprāt, kad ir šis piepildījums šajās monētās un ka tas nes līdz to, ko mēs bieži vien apzīmējam ar vārdu skaistums, bet ka tur ir arī šis saturiskais aspekts, jā, ka mēs no savām ētiskajām, savām no morālajām gaidām pēkšņi atrodam atbildi jomā, kas bieži vien ir atkār neprast naudā. Naudas mākslā, nevis, teiksim, lielajā stāja mākslā, bet naudas mākslā, jo tā lietiņa ir tāda, ka tas mazais monētas disks prasa ārkārtīgi koncentrēt enerģiju, un tie mākslinieki to enerģiju ir dāvājuši nesātīgi. Grāmatā ietverts Latvijas kultūras akadēmijas profesors Dainis Teters pārdoms par terminu nauda izcelsmi un saturu, vēsturiski materiāli par atjaunotā lata tapšanas pirmsākumiem un informāciju par Latvijas Bankas sadarbību ar sabiedrību naudas zīmju dizaina jomā. Grāmata interesentiem būs pieejama Latvijas publiskajās bibliotēkās, kā arī internetu versijā.